Gūžas ekstenzija. Gūžas ekstenzija mēs pārbaudām guļus uz vēdra. Ja cilvēkam ir palielināta lordoze josas daļa, mēs varam zem vēdra uzlikt spilventiņu. Tātad goniometra novietojums ir ļoti līdzīgs kā pie gūžas fleksijas. Tātad centrs ir virs liela trohantera, laterālā virsma, gūžas laterālā virsma. Stacionā roka ir pa iegurņa laterālu viduslīniju, un kustīga roka ir virziena uz laterālu epikondili. Mēs atrodam grozītāju, lielais trohanters, uzliekam centru. Stacionā roka ir pa iegurņa laterālu viduslīniju, un kustīga roka ir virziena uz laterālu epikondili. Kas ir šeit? Tagad mēs lūdzam cilvēku pacelt kāju augšā. Mums sanāk 15 grādi. Paldies! Ja nu gadījumu cilvēkam palielinās lordozu vēl vairāk, kad viņš veic to kustību, mēs varam stabilizēt iegurni un tad merīt jau precīzi grādus.